Re, viss ēters ir te! Bet tagad atkal jau mēs pārcelsimies uz fotomuzeju un Ramona vairāk stāstīs par aktuālo tur. Jā, fotogrāfijas biennāles, startautiska izstāde un kas tik vēl ne? Ramona visu zina. Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Jā, taisnība, vēl joprojām atrodos fotogrāfijas muzejā, un no šodienas šeit būs apskatāma visai interesanta izstāde Wunderkammer. Un izstāde pievēršas māksliniekam kā kolekcionāram un atklāja to, kā kolekcionēšana ietekmē mākslas procesu. Un šobrīd es šeit neesmu viena, man līdzās atrodas arī Signe Valtiņa, tātad Rīgas fotogrāfijas biennāles 2020 pārstāve. Labrīt! Un arī Šelda Puķīte izstādes Wunderkammer kuratora. Labrīt! Labrīt! Signe, jautājuši sākumā jums. Šī būs jau trešā Rīgas fotogrāfijas biennāles izstāde. Ar ko šoreiz pārsteigsiet un kas tad ir gaidāms programmā? Jā, patiesi, šī ir jau trešā biennāles izstāde. Un var teikt, ka ar šo izstādi iezīmīgs ir tas, ka viņa būtībā pārņem visu muzeju. Un to, kā tas notiek, man kolēģi vairāk pastāstīs droši vien. Taču es vēlētos teikt, ka mēs esam ļoti gandarīti, ka pandēmijas rezultātā biennālē izdevās saglabāt visu programmu pilnībā. Un tātad šī ir jau trešā izstāde, taču rudenī būs, septembrī būs arī pati biennāles kulminācija, un tur būs vēl dažādas citas starptautiskas un vietējā mēroga izstādes un dažādi workshopi un lekcijas un arī simpozijas un to izglītības programmu mēs arī varēsim īstenot pilnā apjomā, tā kā visi aicināti arī pievērst uzmanību septembrī biennālei, un kas šogad turpināsies principā līdz pat novembra beigām Rīgā un Daugavpilī. Šobrīd operators arī nedaudz staigā apkārt, parādīdams arī skatītājiem, kas šeit ir apskatāms. Nevien Latvijas mākslinieku radīt darbu, bet arī mākslinieki no citām valstīm ir radījušas darbus un mākslas darbus tātad priekš šīs izstādes. Jā, šīs izstādes kontekstā ir pārstāvēt mākslinieki, jo, ja nemaldos no piecām valstīm, bet kopumā biennālē piedalās mākslinieki, vairāk nekā 60 mākslinieki no 13 valstīm. Izklausās gan iespaidīgi. Šeldi, jautājuši arī jums par ideju. Kā tā radusies tieši par šo izstādi Wunderkammer? Nu jā, Wunderkammer no vācu valodas nozīmē zinkārības kabinets, un viens no galvenajiem iedvesmas avotiem arī bija zinkārības kabineti, kas ir tiešie senči vai tiešais sencis muzejiem. Un vispār kolekcionēšanai un tā skaitā arī izstāžu veidošanai, kā tādai un arī performatīvai kolekcijas prezentēšanai. Tā kā tas bija viens no tādiem būtiskākajiem iedvesmas avotiem, un otrs, protams, bija mākslinieki, kas caur kolekcionēšanos procesu veido savus mākslas darbus. Un trešais ļoti būtisks iedvesmas avots bija pats Latvijas fotogrāfijas muzejs, kas priekš manis pats pa sevi ir tāds viens liels zinkārības kabinets, gan kā ēka, gan tās interjeras, kur ir jūtami dažādi vēsturiskie slāņi, laiki no vairākiem gadsimtiem apakaļ, arī 20. Gadsimta sākums, padomi laiki, 90. Gadi un mūsdienas, viss ir jūtams šajās telpās, gan kā institūcijā, gan kā ēkā. Daudz un dažādi, ļoti interesanti darbi, vairāk mākslinieku tādu darbu, kā jau noskaidrojām. Vai varat izcelt varbūt kādu, kurš ir viss tāds izteiksmīgākais starp šiem visiem? Jā, nu te man atkal jāatgriež pie tā Latvijas fotogrāfijas muzeja, kas bija viens no būtiskiem iedvesmas avotiem. Un tad, kā viena no pirmajām māksliniecēm, kuru es arī uzreiz domāju par šo izstādi izvēlējos, ir igauņu māksliniece Flo Kasearu, kas dzīvo Tallinā. Un viņai pieder divstāvu īres nams, kuru viņa pārvērta par savu memorālo muzeju. Memorālā muzejā, kur viņa gan dzīvo, gan izstāda savus darbus, ko viņa ir realizējusi, gan izīrie telpas, veido izstādes, un principā ir pārvērta uz to, par kā viņa to sauc dzīvā mākslinieku memoriālo muzeju. Un tad man likās interesanti, ka es varētu veidot izstādi, kura varbūt kaut kādā ziņā liktos kā viņas
muzejs no Tallinas pārcelts uz Rīgu, un visi pārējie mākslinieki ir viņas kolekcijas daļa. Tā kā veidojas tāds tā kā meta līmenis. Kolekcija, iekškolekcijas, iekškolekcijas. Cik interesanti. Paldies jums. Liels Signe. Vēl noslēgumā jautāšu jums par drošības pasākumiem. Šobrīd vēl ir jāievēro daudz kur distance vai būs ierobežots skaits, cik vienlaicīgi cilvēki varēs uzturēties un apmeklēt izstādi? Jā, protams, ka ir spēkā ierobežojumi, un tāpēc mēs lūdzam sekot arī mājaslapā. Visai informācija ir, un arī muzeja darbinieki labprāt informēs par to, kādi drošības pasākumi ir jāievēro. Bet mēs visus ļoti gaidām gan uz šo izstādi, gan arī septembrī uz Biennāles kulmināciju. Tā kā baudīsim mākslu, un lai visiem jauka diena. Paldies jums liels. Paldies. Atgādināšu, ka šeit Rīgas fotogrāfijas muzejā no šodienas apskatām ļoti interesanta izstāde Wunderkammer, uz kuru ir aicināts arī ik viens no jums.